Publiskotie Eiropas Savienības statistikas biroja Eurostat dati liecina, ka Latvijā jūlijā bijusi augstāka gada inflācija nekā Eiropas Savienībā un Eirozonā vidēji. Gada inflācija Latvijā jūlijā bijusi 21,3%. Augstāka inflācija pagājušā mēnesī bijusi vien Igaunijā 23,2%, bet tikai nedaudz zemāka kā Latvijā tā bijusi Lietuvā 20,9%. Jūlijā salīdzinājumā ar 2021. Gada 7. Mēnesi inflācija reģistrēta visās Eiropas Savienības dalību valstīs. Eiropas Savienībā vidēji gada inflācija jūlijā bijusi 9,8%, bet Eirozonā tā veidojas 8,9%. Savukārt salīdzinājumā ar iepriekšējo mēnesi jūniju patēriņa cenas jūlijā Eiropas Savienībā pieauguši par 0,2%, bet Eirozonā par 0,1%. Latvija salīdzinājumā ar jūniju patēriņa cenas jūlijā pieauguši par 2,2%, Lietuvā tās palielinājušās par 0,8%, bet Igaunijā par 2,1%. Mēneša salīdzinājumā patēriņa cenas pieaugušas 21 Eiropas Savienības dalību valstī. Augstākā mēneša inflācija bijusi Ungārijā plus 2,4%, bet augstākā mēneša deflācija reģistrēta Grieķijā mīnus 1,6%. Latvijas izglītības un zinātnes darbinieku arodbiedrības padome lēmusi no 19. septembra organizēt izglītības un zinātnes darbinieku beztermiņa streiku. Pirms tam gan arodbiedrība sūtīs vēl vienu vēstuli izglītības un zinātnes ministrijai, no kuras trīs dienu laikā gaidīs nostājas maiņu. Kā arī no 24. augusta līdz 7. septembrim tiks organizēts līdzlīgšanas komisijas darbs ar izglītības un zinātnes ministriju par līdzda prasībām. Ja kompromiss netiks panākts, respektīvi līdz septembra sākumam pedagogi netiks sadzirdēti un valdībā nebūs pieņemti attiecīgie lēmumi, Līzda padome nolēmusi organizēt beztermiņa streiku no 19. septembra. Līzda vadītāja Inga Vanaga informēja, ka streika gadījumā pedagogi darba vietās neatradīsies. Streiks aptvers visas izglītības darbiniekus sākot no bērnu dārziem līdz augstskolām. Potenciālā streika mērķis ir pievērst atbildīgo valsts amatpersonu un sabiedrības uzmanību kritiskajai nevienlīdzības situācijai nozarei un panākt streika izpildi. Streiku vienlaikus uzsāks visu pakāpju pedagogu visos Latvijas reģionos. Streika vietu noteiks paši streikotāji. Arodbiedrība lēš, ka streikā varētu piedalīties vairāk 10 000 pedagogu. Direktori šķērslus neliksot, tomēr esot skaidrs, ka ne visas skolas protestos iesaistīsies. Un ja līdz tam nonāks, var gadīties, ka būs skolas, kurās mācību darbs noritēs, un tādas skolās, kurās streikos. Atgādinām, ka arodbiedrības galvenās prasības ir sabalansēta darba slodze, atalgojuma palielināšanas grafiks saskaņā ar izglītības likumā noteiktajiem principiem un taisnīgs finansējuma sadales mehānisms, lai neciestu pedagogi no pašvaldībām ar sakārtotu skolu tīklu un lielu izglītojumu skaitu. Oktobra un novembra laikā Izglītības un zinātnes ministrija sagatavos un sabiedrības apspriešanai nodos likumprojektu par skolēnu mācību gada pagarināšanu. Par to informēja Izglītības un zinātnes ministri Anita Muižniece. Jaunajā mācību gadā izglītību pēc jaunākas metodikas sāks vairāku klašu skolēni. Līdztekus notiek sagatavošanās pārējai uz mācībām tikai valsts valodā. Kā skaidroja ministra, pagarinātais mācību gads norisinātos līdz jāņem jeb līdz jūnija beigām. Sekojuši tiktu pagarināts pavasara brīvlaiks līdz divām nedēļām. Ziemas brīvlaiks būtu trīs nedēļas, bet par rudens brīvlaika izmaiņām vēl ir plānots diskutēt. Muižniece uzsvēra, ka pagarināts mācību gads palīdzētu izlīdzināt skolotāju un skolēnu noslogojumu, tas saīsinātu mācību dienas no vienas līdz divām mācību stundām. Tādējādi tas ļautu skolotājiem pilnvērtīgāk sagatavoties nākamajai darba dienai, ļautu skolēniem vairāk laika veltīt ārpus skolas aktivitātēm, kā arī dotu iespēju skolotājiem vairāk laika veltīt skolēniem, kuriem nepieciešama papildu palīdzība. Papildus ministre uzsvēra, ka tas sniegtu iespēju mācības īstenot ārpus klases, piemēram, dodoties uz muzejiem, sadarbojoties ar citām skolām vai rīkojot nodarbības ārpus skolas. Muižniece arī norādīja, ka modelis atbilst rietumvalstu pieredzei. Pusgada laikā depozīta sistēmā atpakaļ nodoti 100 miljoni tukšo dzērienu iepakojumu, bet depozīta punktos šobrīd dienā nodot līdz pat 1,5 miljoniem tukšo iepakojumu. Kā liecina dati, gandrīz puse, jeb 48% depozīta iepakojumu ir nodots Rīgā un Pierīgā, kas skaidrojams ar proporcionāli lielāko iedzīvotāju skaitu. Vidzemē tikuši nodoti 16% no visiem depozīta iepakojumiem, bet Kurzemē 14%. Vēl 12% no visa depozīta sistēmā atgrieztā iepakojuma
pakalpojumi nākuši no Zemgales, savukārt Latgalē iedzīvotāji atgriezuši vien 9%. Jāņem vērā, ka liela daļa iegādāto depozīta iepakojumu aizvien atrodas patēriņa procesā, vēl nav iztukšoti vai arī tiek uzglabāti mājās, kā izlietotā tāra un gaidu nodošanu depozīta punktā. Precīzākas tendences par iepakojumu nodošanu Latvijā varēs noteikt pēc pirmā depozīta sistēmas darbības gada noslēguma. Pirmo sešu mēnešu laikā 46% no tirgū laistajiem depozīta iepakojumiem sastāda PET pudeles, 26% veido skārdenes, bet vēl 22% veido atkārtoti uzpildāmās stikla pudeles, kas tiek nodotas atpakaļ dzērienu ražotājiem, izmazgājot, uzpildot un laižotās tirgū no jauna. Šīs pudeles var izmantot pat 10-15 reizes, tādējādi ietaupot lielu enerģijas un resursu daudzumu. Savukārt 6% no tirgū laistajiem iepakojumiem ir vienreiz lietojamā stikla pudeles. Kurās tiek pildīts alus, alkoholiskie kokteili, limonādes, ūdens, sulas un nektāri. Jāatzīmē, ka no 1. Augusta atļauts tirgo tikai ar Latvijas depozīta zīmi marķētus dzērienu iepakojumus. Līdz ar to paredzams, ka depozīta sistēmā turpinās iesaistīties arvien vairāk iedzīvotāju, jo vairāk nav jāpēta dzērienu etiķete, lai noteiktu, vai iepakojumu var nodot atpakaļ sistēmā. Faktiskais bezdarba līmenis Latvijā 2022. Gada jūlijā bija 6,5% un salīdzinājumā ar jūniju tas ir pieaudzis par 0,1 procentpunktu. Savukārt reģistrētā bezdarba līmenis jūlijā bija 6% un kopš jūnija tas ir pieaudzis par 0,1 procentpunktu, liecina Centrālās statistikas pārvaldes darba spēka apsakojuma dati. Savukārt sieviešu faktiskā bezdarba līmenis jūlijā salīdzinot ar jūniju pieauga par 0,2 procentpunktiem līdz 4,6%, taču vīriešu samazinājās par 0,1 procentpunktu sasniedzot 8,3%. Nodarbinātības valsts aģentūrā reģistrētā bezdarba līmenis jūlijā bija 6% un kopš jūnija tas ir pieaudzis par 0,1 procentpunktu. Salīdzinot ar pagājušā gada jūliju, gan faktiskā, gan reģistrētā bezdarba līmenis ir samazinājies par 1,1 procentpunktu. 2022. Gada jūlijā Latvijā bija 61,6 tūkstoši bezdarbnieku, 21,6 tūkstoši sieviešu un 40 tūkstoši vīriešu, kas ir par 0,4 tūkstošiem vairāk nekā jūnijā, bet par 9,9 tūkstošiem mazāk nekā attiecīgajā periodā pērn. Vīriešu bezdarbnieku skaits mēneša laikā ir samazinājies par 0,3 tūkstošiem, taču sieviešu pieaudzis par 0,8 tūkstošiem. Reģistrētā bezdarba līmenis NVA tiek aprēķināts izmantojot aģentūras rīcībā esošos datus par reģistrētiem bezdarbniekiem un Centrālās statistikas pārvaldes sniegtos datus par ekonomiski aktīvajiem iedzīvotājiem, nodarbinātie un bezdarbnieki darbspējas vecumā. Faktiskā bezdarba līmenim izmanto apsakojuma nekoriģētus ikmēneša novērtējumus. Daugavpils pilsētas domes ārkārtas sēdē tika skatīti 4 jautājumi saistībā ar enerģētisko drošību un akciju sabiedrības Daugavpils siltumtīkla SC2 teritorijā plānoto šķeldes katlumājas būvniecību, kā arī TEC 1 stacijā izmantojumā kurināmā pāriorientēšana no dabasgāzes uz propānu un butāna maisījumu ar mērķi samazināt pilsētas atkarību no dabasgāzes. Pēc šķeldes katlumājas izbūves SC3 teritorijā, sākot ar 2022. Gada janvāri, uzņēmums ziemas periodā spēja saržģot jau 85% no nepieciešamās siltumenerģijas, bet vasaras periodā pat 97%, kas tiek saržģoti pamatā SC3 šķeldes katlumājā un spēja noturēt tarifu. Runājot par ziemas periodu, apmēram 42,5% siltumenerģijas tiek saržģot izmantojot šķeldu, tikpat izmantojot dabasgāzi. Lai veicinātu akciju sabiedrības Daugavpils siltumtīkla enerģētisko neatkarību, kā arī ļautu noturēt zemākus apkures tarifus iedzīvotājiem, nepieciešams diferencēt siltumenerģijas ražošanai nepieciešamos resursus. Viens no risinājumiem enerģētiskās drošības nodrošināšanai apstākļos, kad strauji pieaug dabasgāzes cenas, ir jauna šķeldes katlumājas būvniecība SC2 teritorijā. Daugavpils pilsētas ārkārtas domes sēdē deputāti apstiprināja šķeldes katlumājas būvniecības projekta izmaksas, kas sastāda 20,7 miljonus eiro. Centrālās finanšu līguma aģentūra apstiprinājusi Daugavpils pilsētas pašvaldībai, ka akciju sabiedrības Daugavpils siltumtīkla projektam jaunas šķeldes katlumājas būvniecībai SC2 teritorijā tiks piešķirts līdzfinansējums 4 miljonu eiro apmērā, kas pieejami no kohēzijas fonda līdz 2023. Gada nogalei. Minētais lēmums ir ar nosacījumu, ka Daugavpils pilsētas pašvaldībai ir jāpiesaista atlikušais finansējums. No tā izriet, ka otrs Daugavpils domes ārkārtas sēdes darba kārtības jautājums
par galvojumu pašvaldības akciju sabiedrības Daugavpils siltumtīkli aizņēmumam, valsts kasē ir 17,1 miljonu eiro apmērā. Investīciju projekta jaunas bļiau kurināmās katlumājas Daugavpilī brūvu projekta izstrāde, būvdarbi autoru uzraudzību un servisa apkalpošana izcenošanai. Paredzēts, ka projekta realizācija tiks pabeigta līdz 2023. Gadam.